Šis ir bijušais Igaunijas premjers Jūri Ratas, kurš atkāpās no sava amata 2021. gadā. Kā jūs domājat, par ko? Saistībā ar aizdomām par korupciju. Notiesājušu spriedumu nebija, bet, lai saglabātu uzticību valstī, viņa valdība atkāpās. Šis ir bijušais Austrijas premjers Sebastians Kurts, kurš atkāpās arī no sava amata 2021. gadā saistībā ar aizdomām par iespējamu korupciju, kad valsts līdzekļi tika izmantot, lai uzpirktu mēdījus un ietekmētu sabiedrības domu. Jums tas neliekas kaut kas pazīstams. Šis ir bijušais Nīderlandes premjers Marks Rutte, kurš arī atkāpās no sava amata 2021. gadā saistībā ar iespējamu skandālu, kad vairāk kā 1000 ģimenes iespējams saņēma nepamatotu kaut kādu tur ģimenes pabalstu. Tāds sīkums pēc Latvijas mēroga. Un šis ir Itālijas bijušais premjers Giuseppe Conti, kurš arī atkāpās 2021. gadā, tāds instants gads, arī saistībā ar aizdomām par korupciju. Un tagad paskatīsimies, kas mums ir Latvijā. Air Baltica skandāls, kad pazūd vairāk kā 500 miljardus nodokļu maksātāju naudas. Viss kārtībā, valdība paliek savās vietās. Rail Baltica skandāls, 100 miljoni tiek vienkārši izpļakarēti zilā gaisā. Jaunā vienotība paliek tur, kur viņa ir. Jaunās vienotības aplokšņa algas skandāls. Viss kārtībā, turpinam vadīt valdību. Kariņa privāto lidojumu lieta. Atrada kaut kādu tur valsts ierēdni, izrādās, kurš ir pie visa vainīgs, un viņš bija tas, kurš personīgi iestūma Kariņa privātajā lidmašīnā un personīgi viņu baroja ar melniem ikriem. Tas bija sarkazms. Latvija ir tiešām ļoti unikāla valsts. Bet tas var mainīties šī gada 3. oktobrī.